Diemžēl lielākas vai mazākas autoavārijas savā dzīvē ir redzējis vai katrs. Tātad varam pieļaut, ka situācija, kad no jūsu rīcības ir atkarīga kāda veselība vai pat dzīvība, ir diezgan reāla. Tādēļ ir svarīgi zināt, kā rīkoties un nebaidīties. Braucu savu mašīnu, saskatīju ceļu satiksmes negadījumu, apstājos, izliku avārijas trīs stūri nepieciešamajā attālumā, drošajā attālumā un paņēmu aptieciņu, uzvelkot atstājušo vesti, tuvojos mašīnai. Ceļu satiksmes negadījumā iesaistīju. Cienītā, dzirdat mani? Hei! Kā es varu palīdzēt? Tātad iespējami besamaņa, atvērām uzmanīgi avarējušās mašīnas durvis, piekļuvām pie cietušā. Cietušais uz mūsu kairinājumu nereaģēja, uz uzrunu nereaģēja, uz vieglu papurināšanais pleca nereaģēja. Kā rezultātā pieņemts lēmums, ka cietušais ir jāaukvē, jo ir besamaņa. Pārliecinājums, ka cietušā kājas nav piespiestas, viņš ir brīvi izvelkams. Pārgriezām ar šķērēm drošības siksnu un izvilkām cietušo, izmantojot pētiķu tvērienu. Pozicionēsim cietušo ar muguru uz izeju, uz durvīm. Tātad tuvākais cēlis tiek spiests iekšā un aiz tālākā gurna pozicionēts cietušais ar muguru pret izeju. Tad caur padusēm saņem cietušā tālāko roku. Un virzu ārā sev uz augšstilbu, pārliecinos, ka man apdraudējumi nav, nav kur aizķerties, redzu, es kā varu aizķerties, esmu uzmanīgs. Palīgāji, jūs un jūs izsaucat neatkarīgo palīdzības dienas cietušais besamaņā elpo. Novietoju stabilē sānu pozā, lai turpmāk arī būtu brīva elpceļa. Un veicu periodiski atkārtot elpošanas pārbaudi. Dzirdu, jūtu. Situācijas, ja cietušais ir besamaņā un neelpo, mums viņš tātad besamaņā, sāksim ar to, cietušais ir besamaņā, mēs izvelkam ārā, pārliecamies, ka cietušais neelpo. Pirms uzsākt krūškura kompresijas, mums jāpārliecinās, ka nav ārējas asiņošanas, masīvas dzīvībai bīstamas asiņošanas. Kā mēs rīkojamies tad, ja cilvēks ar tevi runā, atbild un viņam nav redzama miesas bojājuma? Situācijās pēc ceļa satiksmes negadījuma un cietušie ir pie samaņas, vēlams būtu palikt transporta līdzeklī, sagaidīt palīdzību. Tātad izsaukt palīdzību, sagaidīt palīdzību, samazinot kustības un tādā veidā mēs samazinās risku par papildus traumu gūšanu. Ja ir apdraudējums, sadūmojums, nestabila mašīna, tad, protams, savu spēkiem arī saudzīgi izkļūstam ārā, bet drošāk būtu sagaidīt palīdzību, kur negadījuma vietās tiks sniegta. Miks Dūcis, Guntis Feldmanis, Degpunktā.